Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Matejs 28. Nodaļā. Bet viņa 11 mācekļi devās uz Galileju, uz to kalnu, ko Jēzus tiem bija norādījis. Un tie viņu ieraudzījuši, pielūdza viņu, taču daži šaubījās. Jēzus piegājis klāt, tiem sacīja, man ir dota visa vara, debesīs un virs zemes. Tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami tēva un dēla un svētā gara vārdā. Tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Mēs izlūdzamies Tavu gara klātbūtni, ka mēs katrs varētu sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Leģendas vēstī, ka savulaik pat tirgus laukumā Konstantinopolē esot varēts klausīties kaismīgās sarunās un pat strīdos par trīsvienības tēmu. Kā tad īsti ir? Vai tēvs un dēls ir vienlīdzīgi, jeb tikai līdzīgi? Kā jāsaprot tas, ka viņiem ir viena daba? Ko tad īstenībā mēs par Dievu zinām un domājam? Tas bija laiks, kad pirmie baznīcas koncili vai lielās sapulces lēma par šiem jautājumiem, cenšoties grieķu valodas un filozofijas terminos izteikt pilnīgi citā, proti jūdu kultūrā dzimušās kristietības lielo noslēpumu – izpratni par Dievu. Uzdevums, kā jau jūs nojaušat, toreiz nebija no vieglajiem. Piedodiet par nelielu provokāciju, bet tas būtu apmēram tas pats, kas, piemēram, censties šodien kristīgos terminus un teoloģiju pēkšņi pārtulkot un izteikt, nu nezinu, teiksim, hinduismu terminos. Kā jūs labi saprotat, daudziem ticīgiem ļaudīm tāds projekts likās aizdomīgs. Vai tad vispār tas ir iespējams? Kā gan kaut kādu grieķu pagānisko jēdzienu izmantošana varētu palīdzēt kaut ko saprast, vai mēs tādā veidā nepazaudēsim mūsu ticības saturu? Toreiz imperatoram nācās pielikt ļoti konkrētas pūles, lai zināmā mērā piespiestu šim procesam notikt. Bet tikai tā kristietība varēja kļūt par visas plašās impērijas īsto oficiālo reliģiju. Un tas notika tāpēc, ka tā iemācījās runāt jaunā valodā. Valodā, kas bija saprotama ne tikai jūdiem, bet arī grieķiem un vēlāk romiešiem, un nu jau varētu sacīt arī mums. Šo stāstus par sarunām tirgus laukumā par trīsvienības tēmu es pieminu ne tikai tāpēc, ka mums šodien ir trīsvienības svētki, bet tāpēc, ka tas mums atgādina, ko nozīmē īsta un dzīva ticība. Dzīva ticība ir vienmēr saprast griboša, vienmēr meklējoša, tāda, kas dedzīgi un ar interesi mēģina saprast pati sevi. Pat zivis pērkot vai dzerot kafiju svētdienas pēcpusdienā, domas raisās ne tikai par ikdienas jautājumiem, bet nonāk pie tā, kam tad es īsti ticu, kam tad es īsti piederu. Trīsvienības svētki ir mūsu identitātes svētki. Mēs esam kristieši tāpēc, ka mēs ticam trīsvienīgajam Dievam. Un savā ziņā tas ir vienmēr izaicinošs un liels jautājums, kā mums iet ar to mūsu identitātes apzināšanos
un īstenošanu. Manuprāt, tas ir bēdīgi, bet vēlāk, tad, kad visas tās lielās cīņas un diskusijas bija izcīnītas, un Bībelē nekur neatrodamie vārdi, nu tādi vārdi kā persona vai būtība vai hipostāze vai beigu beigās pati trīsvienība, šie nekur Bībelē neatrodamie vārdi bija tikuši izmantoti, lai noformulētu pašus svarīgākos kristīgās ticības aspektus. Teātri kļuva ļoti pierasti. Un pēkšņi likās, nu kā tad vispār savādāk par Dievu var runāt? Nu gan, mūsu jēdzieni un mūsu vārdi ir tik pilnīgi, tik precīzi, ka tos gan vairs nevajag ne tulkot, ne skaidrot, atliek vienkārši tos lietot. Un tā vēl daudziem tagad tā liekas, ka ja es, piemēram, saku, ka es ticu trīsvienībai, trim personām vienā būtībā, tad viss ir pateikts. Es esmu īsts kristietis un es visu saprotu pareizi. Un savā ziņā tā ir. Tikai nemaldināsim sevi, vārdu pierastība nereti tiek sajaukt ar viņu saprotamību. Bet tas nav viens un tas pats. Tas, ka es bieži lietoju vārdus, vēl nenozīmē, ka es īsti tos saprotu. Jā, kā jau pieminēju, trīsvienības svētki ir mūsu kā kristiešu identitātes svētki. Aizvadītajos mēnešos mēs esam svinējuši Ziemassvētkus, Lieldienas, Vasarsvētkus, proti izstaigājuši domās un lūkšanās cauri svarīgākajiem Kristus dzīves pieturas punktiem. Nu, varētu sacīt, kaut kādā ziņā mēs tagad pietiekami daudz par Jēzus dzīvi zinām. Bet tas jautājums ir, kā ir ar mums? Ko tas viss, ko es esmu šeit svinējis un dzirdējis, visi šie notikumi, ko Dievs manā un pasaules dzīvē ir darījis, ko tas maina pie manas pasaules izjūtas, izpratnes, manas dzīves? Zināt, vēl nenozīmē ticēt, un vēl vairāk, tas nenozīmē dzīvot un spēt dzīvot jaunā veidā. Tāpēc interesanti, ka šodienas evaņģēlija tekstā, kas ir sens teksts tieši trīsvienības svētkiem, mēs lasām, ka mācekļi bija sapulcējušies paša Kristus norādītajā kalnā, un daži pielūdza viņu, bet citi šaubījās. Un pie šīs tēzes ir svarīgi apstāties. Iedomājieties, šaubas nav kāds 21. Gadsimta fenomens. Tas nav saistīts ar to, ka mēs visu sagrozam un neko paši vairs nesaprotam. Šie daži vārdi no Mateja evaņģēlija noslēguma ir ļoti svarīgs atgādinājums, ka īstenībā ticības pamatā nav, piemēram, kādi brīnumi vai zīmes. Jo pēc šī stāsta loģikas, šie cilvēki, nu, ja tādīgs teikt, ar savām acīm redz augšām celto Kristu, viņi piedzīvo viņu tā, kā tas vispār cilvēcīgi ir iespējams. Un tomēr mēs lasam daži šaubās. Nu, kā tad tā? Kas vēl viņiem pietrūkst? Nu, ko vēl vajadzētu izdarīt vai parādīt, lai viņi ticētu? Taču mums ir svarīgi saprast, ka īstenībā mums ir tikai tāds priekšstats, mums tikai liekās, ka redzami un taustāmi brīnumi būtu tie, kas tūdaļ nostiprinātu mūsu ticību un pārliecinātu arī neticīgos. Ja mēs esam uzmanīgi, patiesībā tas nav tik vienkārši. Šīs dziļās šaubas nemaz nevar izdzēst ar kādiem brīnumiem no ārpuses. Jo tos vienmēr var dažādi skaidrot. Var šaubīties, ko tad es tur toreiz īstenībā redzēju un piedzīvoju, vai tikai tas nebija kaut kas cits, nekā man likās. Es gribu sacīt, ka pārliecība,
īsta kristīga pārliecība. Rodas nevis tāpēc, ka brīnumi mani piespiež, un es neko citu nevaru vairs izdomāt, un nekā savādāk vairs pasauli nevaru izskaidrot, es esmu piespies pie sienas, man ir jātic tā, kā man saka. Bet īstenībā, īsta kristīga ticība rodas pavisam citu iemeslu dēļ, iekšēju iemeslu dēļ. Tur un tad, kad kāda vēsts, kāda atziņa, kāda patiesība, ko es esmu piedzīvojis, pārņem manas domas un izjūtas pati ar savu spēku, ar savu autoritāti. Tieši par to Jēzus runā, uzrunādam šos vēl šaubās esošos cilvēkus. Viņš saka mums ierasti atkal ļoti bieži dzirdētus, varbūt vārdus. Viņš saka, man ir dota visa vara, debesīs un virs zemes, un tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Tās kristīdami tēva un dēlu un svētā gara vārdā. Tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis, un redzi, es esmu pie jums vai ar jums ikdienas, līdz laiku beigām. Man ir dota visa vara, viņš saka. Tāpēc mums jātic, ka savādāk nebūs labi. Viņam tomēr viss spēks rokā. Nē. Vara, šis vārds, vara oriģināla tekstā, ir auktoritas, ko mēs pazīstam kā autoritāte. Jēzus saka, man ir dota visa autoritāte, debesīs un zemes virsū. Un es pieminu šo niansu tāpēc, ka jūs jūtat, autoritāte nav tik daudz fizisks spēks, kaut arī tas var būt aiz autoritātes paslēpts, ja tā drīkst teikt. Bet autoritāte atšķiras ar to, ka tā spēj pārliecināt. Tā spēj izsaukt atbildes reakciju. Ļoti vienkārši piemērs. Tad, kad policists aptur automašīnu, viņš to nedara ar fizisku spēku, ar savām rokām, vienkārši apturot motoru. Viņš to izdara ar autoritāti. Viņš pamāja ar savu zizli un vadītājs pakļaujas norādījumiem. Apstājas. Un ja policista gadījumā mēs varētu vēl teikt, nu jā, bet ja viņš to nedarītu, tiktu pielietots spēks, tāpēc jau tas cilvēks aptur. Šo mašīnu. Tad citās dzīves jomās mēs labi zinām, ka īstas autoritātes var galīgi nebūt apveltītas ar ieročiem, ar to, ka tad, ja mēs neklausīsim, tad mūs piespiedīs. Autoritāte. Tāpēc ir autoritāte, ka tā panāk, ka cilvēki klausās. Cilvēki seko. Cilvēki pakļaujas. Autoritāte pārliecina pati. Tā faktiski rada spēku, nevis izmanto to. Talūk tas, ko Mateja evaņģēlijs grib teikt, ir, ka būt kristietim tas nozīmē uzskatīt ka, un piedzīvot, ka Kristum piemīt šāda garīga autoritāte. Gan debesīs, proti attiecībā uz visu, kas saistās ar Dievu, gan arī virs zemes, attiecībā uz mūsu izpratni par cilvēku attiecībām. Ar to, kas viņš bija un kāds viņš bija, ar savu piedzimšanu, nāvi, augšām celšanos un gara nākšanu, Kristus ir kļuvis priekš mums par to, kurš valda. Valda pār mūsu sirdīm, pār mūsu domām, pār mūsu dzīvēm. Un valda tāpēc, ka mēs viņā redzam dzīvības ceļu. Mēs viņā, kā Bībele sacītu, dzirdam to gana balsi, un mēs ejam līdzi, ne tāpēc, ka kāds mūs sit, bet tāpēc, ka kaut kas mūs pievalk. Mēs viņam sekojam nevis ārēju brīnumu dēļ, ja atceraties, Jēzus cītīgi atteicās rādīt brīnumus tāpēc, lai neticīgie sāktu ticēt. Bet mēs viņam sakojam tāpēc, ka viņa vārdi, viņa darbi,
mūs pārliecina. To mēs redzam šajā evaņģēlija notikumā. Kas mazina cilvēka šaubas? Ne jau piespiedu līdzekļi. Šaubas mazina tas, ka Jēzus pienāk viņiem tuvu klāt. Tā it kā vēlreiz ieskatītos viņiem acīs. Tā it kā vēlreiz man būtu iespēja nodibināt kontaktu ar viņu un tur, kur viņš ar mani runā, pavisam vienkāršos vārdos. Tur notiek tas lielais izšķirošais mirklis, lielā izvēle starp sekot vai tomēr atstāt. Es vēlreiz sacīšu, ka kristietim būt, tas nozīmē būt cilvēkam, kuru ir uzrunājusi Kristus dzīve. Liecība par šo dzīvi. Cilvēku, būt cilvēkam, kurš ir redzējis visus šos notikumus un kurš tāpēc ir gatavs pakļauties Kristus autoritātē un turpmāk ļaut viņam vadīt sevi gan debesu, gan zemes lietās. Šie tieši tāpēc Jēzus tālāk turpina ar atsauci uz kristīšanu. Kristīšanu tēva un dēla un svētā gara vārdā, kas, starp citu, ir vienīgā vieta evaņģēlijos, kur tiešā tekstā tiek nosauktas trīsvienības personas. Bet šeit atkal pierastībai ļoti liela loma. Tad, kad mēs dzirdam, ka visi ļaudis ir jādara par mācekļiem tos kristot tēva un dēla un svētā gara vārdā, es pieņemu, ka lielākai daļai no mums acu priekšā nostājas tēli no pazīstamā rituāla baznīcā. Kā bērniņus vai pieaugušus cilvēkus mēs mēdzam kristīt, piesaucot trīsvienīgo Dievu. Es tikai atgādināšu, ka vārds baptizēn sākotnēji nozīmēja iemērkt vai iegremdēt. Un līdz ar to šos Kristus vārdus mēs varam saprast divās nozīmēs. Gan kā norāda uz sakramentu. Jā, mēs kļūstam par kristiešiem, tad, kad mēs pieņemam šo identitāti. Un mūsu identitātes zīme ir kristības sakraments. Bet no otras puses Jēzus runā arī par kādu norisi visas dzīves garumā, uzdevumu visai dzīvei. Kā mēs kļūstam par viņa mācekļiem? Topot iemērkti, iegremdēti trīsvienīgā Dieva vārdā. Es gribu sacīt, ka, lai tu būtu kristietis, ir mazliet par maz, ka tu esi izpildījis rituālus. Tie ir ļoti svarīgi. Bet, lai tu būtu kristietis, tev jābūt iegremdētam Dieva vārdā. Jādzīvo šajā vārdā, līdzīgi kā zivis, kas peld jūrā. Jēzus uzrunā tos, kas šaubās. Viņš saka, man ir dota visa autoritāte. Tāpēc dariet par mācekļiem, iegremdēdami tos trīsvienīgajā vārdā un mācīdami turēt visu, ko esmu pavēlējis. Es domāju, būtu ļoti labi, ja šie tik ierastie vārdi mūsos atskanētu ar šo jauno akcentu. Stāsts nav par notikumu mūsu pagātnē, bērnībā vai iesvētību dienā, runa ir par man ikdienu. Kas ir tā vide, kurā es dzīvoju, elpoju, kustos, domāju? Vai es esmu iegremdēts, vēl ar vienu iegremdēts, Dievu vārdā? Vai es mācos visu pasaulē notiekošo uztvert caur šo vārdu, caur viņa atklāsmu, caur viņa klātbūtni? Mēs varētu sacīt, ka Kristus pirmā atnākšana noslēdzās tieši ar šo aicinājumu visiem šaubīgajiem, bet arī, protams, visiem pārliecinātajiem palikt viņa vārdā. Mācīties šo vārdu, uzticēties Kristus autoritātē. Uzdrošināties spērt soļus, reālajā dzīvē spērt soļus saskaņā ar to, kas ir nācis no Kristus. Lai tā nav tikai, viņa dzīve nav tikai kāda filma, ko mēs esam noskatījušies, palikdami drošā distancē.
lai mēs kļūstam par dalībniekiem. Mēs dzīvojam tagad un šeit, jau tagad un šeit, tā, kā to prasa mūsu piederība Dieva iecerētajai nākotnē. Un šobrīd, vēlreiz tas jāuzsver, šobrīd tas ir izvēles, nevis brutāla spēka jautājums. Ar to atšķirās pirmā Kristus atnākšana no otrās. Tad, kad otrā ir piepildījusies, tur viss kļūst redzams. Tur Dieva nodoms ir piepildīts, tam nav iespējams pretoties. Samērā nopietnas ir šis vēstījums, ir ko pārdomāt, vai ne? Bet šobrīd Jēzus pār mums valda nevis ar zobenu vai rīksti, bet ar savu autoritāti. Mēs varam pakļauties šai viņa garīgajai varai. Mēs varam apstāties līdzīgi kā tā mašīna ceļa malā, mēs varam apstāties savā skrējienā, nobraukt no platā ceļa un meklēt citādas dzīves iespējas. Te ir kā Kristus sacīja. Kam ausi dzirdēt, tas, lai dzird. Tas, lai uzticās tam, ko es saku. Tas, lai es zinu, ka mani vārdi piepildīsies, debes un zeme zudīs, mani vārdi nezudīs. Uzticies tam, ko es saku, īsti no to, un tu nebūsi zaudētājs. Nu jā, bet kā ar pašu trīsvienību? Nu, to var, protams, ļoti dažādi skaidrot vai drīzāk ilustrēt ar dažādiem piemēriem, Bet, ziniet, man šķiet arī šeit galvenais ir tieši autoritātes jautājums. Es jautājums, ka pēc kristiešiem bija tik ļoti svarīgi trīsvienības mācību noformulēt un rezultātā īpašu dienu, īpašu svētkus tam veltīt. Ka galvenais jautājums bija, kā mēs kļūstam piederīgi mūsu radītāji, mūsu tēva, garam. Kā? Es varu saņemt daļu no Dieva dzīvības. Kā es varu dzīvot dzīvi saskaņā ar visu sākumu, visu avotu? Un kristieši atbildēja. Mēs ticam, ka visa autoritāte šajā ziņā pieder Kristum, Dieva īpašajam dēlam, vienīgajam dēlam. Būdams nesaraujami vienots ar tēvu, Kristus kļūst par ceļu pie Dieva gara, pie Dieva mītošās dzīvības. Tas ir, kā es Dievu iepazīstu. Viņš ir sevi atklājis Kristus darbībā, Kristus dzīvē. Tajā es samanu kādu garu, kas nav pasaulē, citur atšķirams. Jā, varbūt tas uztur visu pasauli, bet es to nemāku atšķirt. Bet Kristu es to piedzīvoju. Un tāpēc es ticu. Es patiešām ticu, ka šie trīs, gan manam prātam neaptveramais, neaizsniedzamais tēvs, gan miesā nākušais dēls, ļoti konkrētais, Jēzus, gan caur dēlu saņemtais, manā dzīvē klātesošais un mani dzīvu darošais gars. Šie trīs nav trīs dažādi dievi, katram savas īpašības. Tās pat nav trīs dažādas dieva daļas. Tie arī nav gluži viens un tas pats, bet runa ir par vienu dievu. Un par šo ceļu, par vienu ceļu, kas ved uz pilnīgu un patiesu vienotību ar Dievu. Mēs satveram tēva garu caur dēlu, jo šie trīs ir viens. Vai to var pierādīt? Vai var pierādīt, ka Dievs ir tieši tāds, kāds bija Jēzus? Vai var pierādīt, ka klausoties Kristus vārdos, tas, kas mūsos sarosās, ir paša Dieva gars? Kādus gan brīnumus mums būtu jāredz, lai mēs varētu kaut kam tādam ticēt? Nu, piedodiet, vai, piemēram, vardes, kas krīt no debesīm,
kā tas bija stāstā ar Mozu. Vai tas būtu pietiekami iespaidīgs brīnums, lai mēs ticētu, ka mūsu priekšā nav vienkārši neparasts, nez ar kādām spējām apveltīts cilvēks, bet Dieva būtības atspulgs. Jūs saprotat, cik muļķīgs jautājums. Lai cik iespaidīgi neparasti būtu brīnumi, ko kādi būtu rādījuši, tie visi nobāli šī ticības apgalvojuma priekšā, ka Jēzū mēs atveram tēva garu. Lai ticētu, ka Jēzus ir atslēga visam, Dieva, pasaules, cilvēku un sevis pašu izpratnē, ir jānotiek pārvērtībai cilvēka sirdī. Tādai pārvērtībai, ko izraisa tikai viņa paša autoritāte. Es ticu, jo viņš pats mani pārliecina ar to, kāds viņš ir, ko viņš māca, kā viņš rīkojas. Es to varētu salīdzināt ar, piemēram, brīnišķīgu mūzikas skaņdarbu. Jūs zināt, ir kādreiz tā, ka tu kaut ko dzirdi un tas iekrīt tev sirdī. Varētu jautāt, kas ir tas, kas mani spiež šo dziesmu klausīties vēlreiz un vēlreiz? Vai varbūt pat gribēt iemācīties to kaut kā atskaņot vai nodziedāt pašam? Jā, nu teorētiski tā var būt vara no malas, ka es esmu spiests to klausīties, jo savādāk nevar, kāds man liek. Kāds saka, tev tas ir jādara, savādāk tu būsi pa galam. Bet ar mūziku, varbūt izņemot kādus autoritatīvus režīmus, tā parasti nenotiek. Tas īstais spēks ir pašā mūzikā. Tu pirmo reizi to dzirdi, un tā vienkārši tevi paņem. Tā tevi pārliecina. Tā aizrauj sev līdzi. Tajā tu sajūti kaut ko patiesu un kaut ko skaistu. Un es nezinu, kāpēc, bet es gribu vēl un vēl. Es nezinu, kāpēc, bet tā dzīvo manī. Es nemāku paskaidrot, bet es zinu, ka man viņa ļoti svarīga un nepieciešama. Autoritāte. Autoritāte kā spēks, kas piemīt tam, kas mani uzrunā. Un redziet, ļoti līdzīgi tas šobrīd ir ar Dievu klātbūtni. Ja mēs šaubamies, ja mums pietrūkst spēka, tad tas, kas mums ir vajadzīgs, ir nevis, ka kāds no malas mūs spiež lasīt Bībeli, spiež lūgt Dievu, spiež būt baznīcā. Tev tas ir jādara, savādāk nebūs labi. Bet tas, kas man ir vajadzīgs, ir, ka kāds man Kristu attēlo tādu, kāds viņš ir. Ka es sadzirdu viņa balsi, saredzu viņa darbus. To Dieva gara mūziku, kas viņā skan, to melodiju, kas atver manu sirdi, kura pēc tam ienāk manī un turpina skanēt manā dzīvē. Es pēkšņi gribu par Dievu un cilvēkiem domāt tā, kā Kristus to darīja. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa gars ir pieskāries manam garam un ir aizrāvis sev līdzi. Nekas cits man nav vajadzīgs. Ciešs kontakts ar viņu pašu. Tas mani sauc līdzi. Un tas īstenībā ir pats lielākais brīnums, lielāks par visām zīmēm pie debesīm un zemes virsū. Un vienlaikus tanī brīdī, kad tas notiek, kad es pēkšņi saprotu, ka Jēzū patiešām es sastopu tēva garu, viņā es sastopu mūžību. Viņā es sastopu dzīvību, tās pilnību. Tas ir tas brīdis, kad šaubas sāk atkāpties. Un mani pārņem pielūksmi. Mani pārņem jaunas dzīves sākums. Un tieši tad es varu līdz galam novērtēt to, cik saldi ir tie vārdi, ko viņš saka tālāk. Tam cilvēkam, kas ir uzdrošinājies ar visu sirdi iet viņam līdzi, Jēzus saka un redzi, es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām.
Patiesībā tieši šo faktu, to, kas šajos vārdos pateikts, kas arī īstā trīsvienības mācības jēga, šo faktu mēs šodien svinam. Kristus ikdienas ar mums līdz pašam galam. Mēs piederam viņam un caur viņu. Tam, kas ir visa sākums un visa piepildījums. Te ir ko svinēt, vai ne?